Sveiki, Jāgaļas ceturtās vidusskolas mīļieši! Es un mana grupa Latviju Bāliņu vēlamies pateikt to, cik ļoti mēs mīlam mūsu zemi Latviju. Es mīlu Latviju tāpat kā mūsu skolas skolā mīlu brīvas stundas. Es mīlu Latviju tā kā mans klases biedrs Rihards Bērziņš mīlu McDonald's. Es mīlu Latviju tā kā Vinijs Pūks mīlu mani. Es mīlu Latviju tāpat kā es mīlu paēst, pagulēt, tortilu, padejot, tā kā es mīlu ēdienu, tā kā es mīlu... Kā es mīlu Audijā 7, varbūt jau 5 ir tos 100. Labi, jā, es mīlu. Man ir tas, ko var slītināt un tas, ko var glābt. Mēs mīlam, mēs cienam. Mēs lepojam. Man ir tās. Tā kā neviens cits. Un tas, ko var glābt. Man ir tās, ko var glaudīt. Mēs 11. mīlam Latviju. Man ir tās, ko nevar novērtēt, nenopirkt, nesvērt. Un pat tad, ja viss kājām kaisā, man ir viss. Un pat tad, ja viss nenotiek, kā gribētos, ļauj man pierādīt. Ja mēs esam un būsim tie labākie, un ja Dievs dos mums uzdot reik, tad mēs iesim tik tālu, cik varēsim. Oh!